Cēsīs vairākas vietas pārvērtīsies filmēšanas laukumos. Filmu studija saņēmusi valsts atbalstu pilnmetrāžas mākslas filmai par 1989. Gada augustu par ceļu uz Latvijas neatkarību. Scenārijs tapis pēc patiesiem notikumiem, kādus atceras filmas režisori no savas bērnības, kad tolaik ciemojusies Cēsīs. Filma būs veltījums Latvijas simtgadei un kalpos arī par izziņas materiālu jaunajai paaudzei. Vidzemes televīzija turpina. Filma Paradīze 89. Tās filmēšanas grupas Cēsīm atbraukusi, lai vēlreiz un jau detalizētāk pārnātu scenāriju. Līva laukums pie Tautas frontes biroja viena no filmēšanas vietām, kur norisinās pilsētas centrālā dzīve. Vairākas ainas tiks uzņemts arī grantātajās ieliņās, māju pagalmos un cāsu apkārtnē. Tās sajūtas visprecīzāk atkal var tikt restaurētas tieši tajā vietā, kurā man ir šīs atmiņas radušās. Tas ir Cēsīs, jā. Bet filmā šī ir Latvijas mazpilsēta. Lai jebkurš cilvēks, kurš skatās, varētu vairāk asociēties, jo, es domāju, šādi notikumi notika gandrīz katrā Latvijas pilsētā. Spilgtās atmiņās režisorei ir 23. Augusts, kad cilvēki sadevās rokās Baltijas ceļā. Tautiskās jostas, kuras izmantoja kā vienojošu elementu un kā skanēja radio aparāti. To visu filmā iecerēts restaurēt, tāpēc intensīvi vēl tiek meklēt arī nepieciešamie rekvizīti un cilvēki masu skatiem. Ar gandarījumu filmas tapšanu uzņēmies tās galvenais operators Gins Bērziņš. Tās arī pašā atmiņas. Turklāt nu tas laika posms būs atspoguļots arī mākslas žanrā. Patiesībā tāds tukšs no filmēšanas viedokļa tukšs laiks, nefilmēts laiks, tieši 89. 90. 95. Gadam mākslas filmās. Filmas varone būs 9-gadīga meitene, kura ar jaunāko māsu atbraukusi uz Cēsīm pie māsīcām, un caur to, kādas tolaik bija bērnu sajūtas un izpratne par Latviju tās lielo pārmaiņu priekšā, doma tad arī uzrunāt jauno paaudzi. Ievešana nedaudz šajā pasaulē, kādā dzīvoja viņu vecāki, šis laiks pirms neatkarības, jo bērni, kas ir dzimuši šo neatkarības laikā, es domāju, ļoti daudz ko no šī laika nezin. Jāpiebilst, ka Paradīze 89 būs viena no Nacionālā kinocentra atbalstītajām filmām Latvijas 100 gadu jubilējai. Elīna Lapiņa, Kalvis Krūmiņš, Vidzemes televīzija.